izstrādājuši, mēs ejam tālāk. Mēs ne tikai sekojam tenisa lielajām zvaigznēm, bet mēs varbūt dažkārt skrienam pa priekšu. Mēs esam izdarījuši vienu lietu, kas nav ne Federeram, ne Džokovičam, ne Serenai, ne Nadālam. Ir kā Marijai Šarapovai, bet viņa nav aktīva. Un par šiem jauniem es gribētu dot vārdu Andrijam Prencānam, kurš pastāstīs, ko tad viņš ir uztaisījis. Labdien! Labdien visi! Man prieks šodien jums visiem prezentēt Aļonas jauno marketinga rīku komunikācijai ar jums, lai jūs pirmie uzzinātu, kā viņa iet, ko viņa dara un kur komanda un kur spēlētāji ir vinnējusi. Tā ir aplikācija. Aplikācija, kurā jūs redzat Aļonas logo un šīs brands arī viņu turpmāk pavadīs. Šo aplikāciju varēs ielādēt jebkurš Aļonas fans vai arī tas, kurš grib būt viņas fans un to izdarīt ar Facebook kontu vai arī bezmaksas un sekot visam notikumiem. Īpaši būs tas, ka Aļona turpinās kopā ar savu komandu uzdot jums jautājumus, kuriem jūs varēsiet sekot, atbildēt un veiksmīgie atbildes sniedzēji noteikti saņems balvas, līdzīgi kā varbūt cepurītes vai arī kaut ko vēl interesantā. Aplikācijā būs 9 daļas, sākot ar jaunumiem, beidzot ar visām highlight parādīšanām un visiem rezultātiem tieši no laukumiem, kuros viņi būs. Un tur būs atsevišķa sadaļa, lai jūs neko nepalaistu garām un varētu sagot līdzi, kurā dienakts laikā. Nu, protams, kalendārs. Lai jums nebūtu jāmeklē, kurā vietā Aļona būs pēc nedēļas vai pēc mēneša, visi kalendāri dati tiks arī ievadīti šajā aplikācijā, un jūs varēsiet būt lietas kursā, kam jums ir jāsigo. Un, protams, neaizmirsīsim atbalstītājs sponsors, kuri būs vienmēr gatavi savus lojālos piedāvājumus piedāvāt tieši aplikāciju lojālajiem faniem. Nu, un aplikācija noteikti jums būs iespēja ielādēt jau sākoties pirmai spēlē, kas būs jau šajā nedēļas nogalē. Paldies! Paldies un veiksmi komandai! Aplikācija varēs nolepi leju pielādēt gan Latvijā, gan jebkurā vietā pasaulē. Un Aļona ir fana ne tikai Latvijā, bet Āzijā, Amerikā, Francijā un tā tālāk. Tā kā komunikācija būs angļu valodā, tā kā visi fani starptautiski varēs sekot līdzi Aļonas jaunumiem. Paldies, paldies! Ļoti labi! Labi, vēl jautājumi 5 no manis, un pēc tam mēs atklāsim arī preses konferenciju ar žurnālu.